Miķeļdienas svinības Jaunpils novadā blakus esošajā laukumā pie Jaunpils pils sākās ar Tukuma pūtēju orķestra uzstāšanos, izpildot skanīgākās latviešu dziesmu melodijas. Kad Jaunpils iedzīvotāji bija pamodināti un Miķeļdiena tirgus atklāts, ikvienam bija iespēja padižoties ar ražu šajā gadā, tāpēc notika arī lielāko dārziņu īpašnieku apbalvošana. Kā izdevās izauzēt lielu gāzi? Pats augas savā nodabā iestādīju tikai. Mums vispār Latvijā ir ļoti labs klimats, lai paši varētu izaudzēt sev dārziņu. Tieši atnācu uz apbalvošanu, lai redzētu, ka man mazdēliņš, jo vedekliņa man atveda šīs balvas, lai kā viņi saņem, es viņam uzticēju saņemt šīs balviņas. Tur bija daudz dārzeņu un šogad ļoti padevušies ir ķirbji. Viņus praktiski nevarēja dabūt šurp, tad ar mašīnām, ar traktoriņiem veda. Nu, jūs jau redzējāt, cik lieli ķirbji bija. Kā jau uz laukiem tie dārzeņi, nu kā tradicionālie dārzeņi, ķirbji, burkāni, kartupeļi. Tomāti, kāposti. Miķeļdienas gada tirgus Jaunpilī notiek jau otro reizi un ir iemīļots novada iedzīvotāju un viesu vidū. Plašā kultūras programma Miķeļdienas gada tirgu radīja iespēju izbaudīt svētdienu. Tirgu arī ir jārada tāda jautrība un arī tāpēc vienmēr kultūras programma vajag, lai cilvēkiem ne tikai atnākt, nopirkt un aiziet uzreiz mājā, bet lai viņi ilgāk šeit uzkavējas, lai viņi uzkavējas ilgāk, lai viņi satiekas ar paziņām, lai viņi aprunājas, lai viņi nepaskrien tā garām viens otram, jā, ar tīkliņu sapirkt rokā. Pensionāru biedrība Jaunpils. Jaunpilī rīkotajos gada tirgos ikvienam piedāvā iespēju piedalīties labdarības loterijā. Miķeļdienas gada tirgu biedrība ieguva spēcbalvu par skaistāku un labāk noformēto stendu. Mums ir puķu veikaliņš, kuras īpašniece ir Liena Didriksone, un viņa ļoti mums atbalsta mūsu kultūras pasākumus, un vienmēr viņa piešķir kādu balviņu. Arī šajā tirgu viņa sagatavoja balvu un teica, lai piešķir skaistāk, labāk noformētajam stendam. Un, nu, mēs izvēlējāmies, ka tie pensionāri, jo viņiem pat plakāts bija uzlikts ar pils skatu iekšā, un visas dāvaniņas bija tik skaisti noformētas, nu, viņas saņēma šo balviņu. Mums mākslinieks Māris Augulis, kas kādreiz strādāja Jaunpilī, viņš tagad ir pensijā un tālu prom no Jaunpils, bet bija tik atsaucīgs, ka uztaisīja pils maketiņu. Un mākslinieks Kaspars Brikulis mums piezīmēja klāt plakātā tā kā loterijas biļetes un noformēja stendu. Paldies viņiem par šo jauko pasākumu! Latviešu rudens salgriežu svētki ir godam aizvadīti. Nu jau klāt veļu laiks, kas ilgst no Miķeļiem līdz Mārtiņiem.